Man fascinē tas krāsu, tā krāsu bagātība, kāda ir katram instrumentam pieejama tieši akustiskajā skanējumā. Jo parasti ieraksts, tomēr es dzirdēju arī fragments no šīs mūzikas ierakstos, bet tur kaut kas nozog kaut kādu to burvību tomēr. Bet šī tāda tīra akustiskā skaņa, viņa dod tādu izteiles bagātību, tu var pats uzburt to ainu sev. Ļoti labi man patīk tas, kad nav teksta, bet šī mūzika ir tik vizualizējama un priekš sevis tu vari pilnīgi vārdus dziedāt līdz šai mūzikai, bet tādus, kādus tu gribi, kādus tu dzirdi šai mūzikā. Man fascinē tas, kad Jānis prot salikt šo daudzo instrumentu, dažādo instrumentu skanējumu tā, ka visi dzirdams un katram instrumentam ir ļoti būtiska nozīme šajā mūzikā. Protams, pats spēlē ģeniāli un es esmu ļoti priecīgs, kad es šodien atnācu. Es domāju, ka šī mūzika būtu vajadzīga tā kā tāds obligāts pasākums cilvēkam, kurš atnāk no darba un grib uzlādēties. Jo šī mūzika uzlādē. Darbā tu izlādējies un arī klausoties kaut kādu mūsdienīgo mūziku, tu arī izlādējies. Bet šī mūzika ir tā, kas tevi uzlādē. Viņa nav uzbāzīga, bet viņa tevi uzlādē. Viņa šo savu burvību ar šo tieši to, ka viņa nav skaļa, bet viņa ir tik nesoša, spēku nesoša, ka to var klausīties jebkurš. Tikai ir vajadzīgs tas brīdis zināt, kad tu viņu grib dzirdēt. Gan jauns, gan vecs, bet es domāju, ka tā ir tā kā tāda terapija, tāda vakara terapija.